Lai gan spēles sākumā Ventspilniekiem piederēja iniciatīva, tomēr drīz vien sekoja augsta duša, jo pirmajā pretuzbrukumā Liepājnieki pārspēja mūsu vārdsargu Kristaps Denzarovu. Periodu vidū Mainieks spēlēja skaitliskajā mazākumā, taču Liepājnieks piedienu neizdevās izturēt. Ripu otro reizi lido Ventspilnieku vārtos. Otrajā un trešajā periodā Ripu vairāk kontrolē Ventspils komandu, turklāt bija lielisks iespējas panākt izlīdzinājumu. Pēdējā periodā Liepājnieki īsā laikā nopelnīja 3 noraidījumus, turklāt vairāk nekā minūte bija iespēja spēlēt 5-3, taču lielā iespēja palikt neizmantot. Tikai 7 minūtes pirms spēles beigām beidzot Ripu ielidoja Liepājnieku vārtos. Uzbrukumā teicam iesaistījās aizsargs Reinis Švedenbergs un no tuvas distances raidīja Ripu vārtos. Pāris minūtes vēlāk viesi atkal iegūja 2 vārtu pārsvaru, taču 74 sekundes pirms beigām Ventspilnieku rezultatīvākais spēlētājs Artūrs Homjakovs atjaunoja intrigu. Lai paglābtos no zaudējuma, Ventspilnieki nomainīja vārtsargu pret 6. Laukuma spēlētāju. Iespēja atkal palikt neizmantota. Turklāt Liepājas hokejisti pārtvēja Ripu un raidīja tukšajos vārtos. Pirmo periodu zaudējām tīri 0-2 un pēc tam pēc šo komandu pret Liepāju izlīst ārā, te diezgan grūti. Mēs to mēģinājām, trešs periods parādīja, ka kaut ko varam, kaut ko daram un iemetam, un tomēr līdz galam mums nepietiek spēks un tā, varbūt kaut kāds koncentrācijas trūkums arī tāds pastāv. Sezona vēl ir tikai sākusies. Jāpieslīpē vēl dažas tehniskas nianses un sapratne, jāturpina virzība pretī mērķiem un jākrē pieredze. Galvenā domā tā ir pieredze visiem mūsiem puišiem, lai būtu kaut kāds augums uz augšu un neviens neatcel, to uzvaru un gribas tomēr uzvarēt paņemt kaut kādu augstāko vietu, pirmo, otro, nezinu, varbūt. Es ceru, ka mēs trīnīkā būsim. Pieredze puišiem ļoti laba, jo mēs pagājušajā spēlē mums bija pret lielu hokeja klubu Liepājas, un kur mēs zaudējam tomēr. Bet tur, kā es teicu, mēs spēlējam gandrīz pret Dinamo Rīgu, jo tā ir farm klubu Liepājai. Bija labi, tā kā ar katru spēli pieredze vēl lielāka un vēl lielāka. Pagājušajā sezonā komanda triumfēja Baltkrievijas U18 čempionātā, bet gatavojoties jaunajai sezonai, ar panākumiem piedalījās turnīros arī ārvalstīs. Pirmsezonas sagatavošanas posmā ir ielikts nopietns darbs. Mums bija diezgan liela slodze tam visiem puišiem sagatavošanas periodā, tas ir jūlijā, augusta mēnesis. Tas bija nometnē šeit un darbojamies 4 reizes dienā. 3 reizes dienā tur ledus, vienīgais ledus mēs dabojam tikai augusta mēnesi. Tā kā, sagatavošanas periods, viņš pats grūtākais ar hokejistiem un vispārējiem futbolistiem arī sagatavošanas periods sezonam ir pats grūtākais. Nākamo spēli Ventspilnieki aizvadīs 18. Oktobrī viesos pret Prizmu Pārdaugavu, bet Ventspilī mūsu jaunos hokejistus varēsim atbalstīt atkal 22. Oktobrī, kad gaidām vēl vien tikšanās ar Liepāju juniors. Artur Saņš, Mārts Putniks, Kurzemes televīzija.